Ilgi lolotas sapni šovakar piepildīs dziedātāja Kristīna Prauliņa kopā ar savu grupu The Soulful Crew Fon Striska villā skatītājiem prezentējot savu pirmo oriģinālu mūzikas albumu Tekstūras. Es pat esmu meitene, kas nāk no gospel kora, un man ir blūza saknes bijušas ar mani jau lielāko daļu dzīves. Līdz ar to tas ir bijis tāds ilgs jau sapnis kaut ko tieši šajā stilistikā attīstīt un radīt jaunu. Un šis sastāvs, The Soulful Crew, ir tieši šādi mērķi radīts. Mēs izpildām blues, soul, džezīgu un citreiz arī roķīgām nokrāsām, bet tas kodoliņš būs tā blūza saknīte ir tur iekšā. Grupā taustiņus spēlē Toms Mikals, basu Valters Sprūč, ģitāru Jānis Kalniņš, bet bungas Kaspars Kurdeko un dzied pat Kristīna. Viņi arī sacer lielāko daļu dziesmu, tekstus un melodijas, bet tās raksta arī basists Valters Sprūč un visi kopā tās radoši aranžē. Man tā centrālā sajūta ir tās māju sajūtas meklējumi. Jebkur mūzikā, vispār dzīvē, man liekas, mēs visi ilgojamies būt mājās, būt saprast, būt mīlēti. Un es ļoti ceru, ka šī mūzika kādam iedos šo sajūtu. Ticu, ka šis ir ļoti talentīgs un varens mūzikālais sastāvs. Tāpēc es domāju, ka es redzu kaut kādu spēlēšanu arī ārpus Latvijas robežām. Tas būtu tāds mans sapnis braukt arī pasaulē un nest. Nu, it kā caur varbūt caur kaut kādu Amerikas mūzikas ietekmi, bet tomēr mēs jau tomēr esam latvieši un to latviešu savu piesitienu mēs jau nekur nevaram pazaudēt. Jaunais albums pie klausītājiem šodien nonāk arī visās lielākajās straumēšanas vietnēs. Grupas idejas un sapņi aug ar mērķi ceļot un nest šo mūziku arī ārpus Latvijas robežām. Aneta Lesīte, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.